Daudzas organizācijas un uzņēmumi Latvijā par godu Latvijas neatkarības 100. Gada dienai nolēmuši darīt ko labu un noderīgu savai valstī. Uzņēmumu sakrat vadībai un darbiniekiem ideja par to, kā svinēt šos svētkus, radās jau laiku atpakaļ. Sāksim ar to, ka tātad sakrat ir 100% Latvijas uzņēmums. Un tieši tādien mēs pirms aptuveni pusotra gada sēdāmies visi kopā uzņēmumā un domājām, kas varētu būt tas īpašais, ko dāvināt Latvijai 100 gadē. Un radās ideja par ģerboni, vienu no Latvijas Republikas simboliem lielākiem. Un soli pa solim, kopā ar mūsu specialistiem, tehnologiem, ķīmiķiem, izstrādājām īpašu betona maisījumu, no kura arī izlējām tālāk 150 ģerboņus, kuru pirmais nonāca pie valsts prezidenta, otrais ministru kabinetā. Tad pašvaldību kongresā šī gada maijā mēs dāvinājām visām Latvijas pašvaldībām ģerboņus un pēc tam devāmies ceļojumā pie Latvijas lielākajām pilsētām. Un tagad esam šodien Ventspilī, 3. vidusskolā. Svētkiem gada garumā gatavojās arī Ventspils 3. vidusskola. Jaunieši skolā rīkoja dažādas akcijas saistībā ar Latvijas valsts 100 gadi, kā 100 labie darbi, 100 vēlējumi Latvijai, rakstīja dzejoļus, zīmēja, kā arī notika muzikālais konkurss. Latvija ir valsts, kur dzīvo dziesmas. Šajā dienā gan bērni, gan skolotāji un svētku viesi jutās kā viena liela ģimene un vēlējās, lai Latvija ir pati labākā. Jāteic, ka man liekas, galvenais ir gribēt strādāt. Un, ja ir gribēšana, tad arī viss notiks un mēs uzbūvēsim savu Latviju plaukstošu un bagātu un laimīgu. Var teikt daudz skaistu vārdu par godu savai valstī, bet var vienkārši ņemt un darīt viņas labā kaut ko liederīgu un svarīgu, līdz ar to iemācot bērniem mīlestību un cieņu pret savu dzimteni.